Labdien visiem! Visi, kas varēja ierasties, ir ieradušies, visi, kas nevarēja, nav ieradušies, un visiem labdien arī tiem, kas mūs vēro no saviem monitoriem un citu veidu ekrāniem. Un 20 minūšu laikā es nevarēšu noteikti jums pastāstīt visu, ko esam sadarījuši, un tas ir nav nepieciešams, un es ieminēšos vien par galveno. Un uzreiz pie lietas, tātad būs pāris slaidi, kuros jūs redzēsiet skaitļus, es tikai pakomentēšu, ka šis ir par vienu projektu, un nākamais slaids būs par citu projektu. Un tas, ka zaļie stabiņi ir garāki par sarkaniem, nozīmē, ka mēs galvenos rādītājus esam sasnieguši. Bet tālāk es jums parādīšu tik vien kā bildītis, un mazliet atļaušos pamoralizēt, jūtoties to nopelnījis daudzkārt pieminētajos 7 gados. Nu lūk, un jā, kāpēc es tik maz varbūt uzmanības pievēršu šiem diviem slaidiem, tātad, kas ir... Tātad 912 projektā tas ir ieslodzīto skaits, jūs zināt, ko nozīmē šie cipari 912, 913 droši vien. Tātad tas ir ieslodzīto skaits, kas ir iesaistījušies aktivitātēs, un ieslodzīto skaits, bijušo ieslodzīto, kas ir devušies vai nu nodarbinātības valsts aģentūras virzienā pēc dalības projektā un atbrīvošanās, vai arī sākuši strādāt bez šī uzņēmuma starpniecības. Savukārt 913 otrā projektā, tātad... Stāsts ir par apmācīto personālu un izstrādātiem risku vajadzību novietošanas instrumentiem. Tas ir pa oficiāliem skaitļiem, bet, lai arī tie ir paši galvenie skaitļi, kuri ir sasniegti un kas ir paredzēti attiecīgos ministra kabineta noteikumos, citas lietas es vismaz no savas puses neuzskatu par mazāk svarīgām, varbūt pat par svarīgākām. Un tātad... Tagad par bildītēm. Un kādos virzienos mēs strādājām? Mēs strādājam visdažādākos virzienos, un, manuprāt, viens no lielākajiem ieguvumiem ir tas, ka es ceru, ka daudzi no mums, kas ikdienā varbūt nestrādā konkrēti resocializācijas daļā, bet jūs zināt, ka mūsu projekti ir saistīti ar resocializāciju, varēja un varbūt pat bija spiest apzināties, ka ka resocializācijas jautājums skar arī viņus. Un līdz ar to, tad tas, ka tu neesi konkrēts kādas resocializācijas daļas pārstāvis, nenozīmē, ka tu šajā procesā neesi iesaistīts. Un tas mūsu projektos šķiet ļoti spilgti arī parādījās, jo mēs mēģinājām palīdzēt iestādē risināt jautājumus, kas skar visu šo leduskalna daļu, gan ne tikai redzamo, kas ir resocializācijas gala rezultāts, tie iepriekš parādīti rādītāji, bet sākot ar personāla atlases ar izglītību un visām pārējām lietām, ko jūs esat dzirdējuši jau šodien, un tā integrācija sabiedrībā mūsu klientu un resocializācijas mērķis, daudzkārt pieminētais, ir nu, visu to pūliņu un centienu, mūsu visu pūliņu un centienu tas gala rezultāts. Bet ko es gribu parādīt ar šo attēlu? Kā zinās, mēs projektā strādājām divu iestāžu labā. Ieslodzījuma pārvaldes labā un valsts probācijas dienas labā. Un probācijas gadījumā tas sākums bija saistīts ar varbūt to... tam bāzes vērtībām, kuras probācijai bija jau uz projekta sākuma brīdi, tātad brīvprātīgais darbs bija nostiprināts likumā, pētniecība jau ilgus gadus, starpinstitucionālās sanāksmes notika, un mūdlis mācības sistēma pastāvēja, un faktiski mēs iesaistījāmies jautājumos, tikai lai tās pilnveidotu, un jutāmies apmēram šādi. Tad mašīnis zina, uz kuriem brauc, mēs tikai piemetam ogles. Ja? Bet tas nenozīmē, ka nebija arī atsevišķi inovācija momenti, kuros varbūt visas puses sākumā nedaudz mulsa, bet par to turpinājumā. Bet tātad mēs jā, šādi jutāmies strādājot ar probāciju, bet probācija nebija vienīgi iestāde, kuras labā mēs strādājām. Un, sākums mūsu paša iestādē, ja, mūsu sajūtās bija nedaudz savādāks, jo
daudzas fundamentālās lietas, kā jūs arī šodien jau dzirdējāt, bija faktiski jāsāk no jauna. Personāla atlase nebija tāda īsti strukturēta, un virsniekiem izglītības programma nebija vispār, un risku vajadzību novērtēšanas slavenā sistēma vairāk bija tāda tā kā anketa, nevis recidīva prognozēšanas instruments. Pētniecībai nebija tradīcija vispār. Programmas tika īstenotas kampaņveidīgi, un es jau teicu, ka es mazliet pamoralizēšu. Ģimenes cietumos labāk redzējam nekā nākam. Tas viss ir savādāk tagad. Bet sākumā mums vajadzēja visiem kopīgi saprast, vai tas agregāts vispār ir domāts braukšanai šajā virzienā, atbilstoši tiem uzstādījumiem, kuri mums bija projektā. Bet es domāju, ka mēs tagad jau esam abās iestādēs tiešām līdzīgās pozīcijās, un tas ir brīnišķīgi. Tā izpratne ir, un ātri tika sasniegt, un jau drīz mēs sajūtāmies šādi. Un patiesībā es varu pateikt vien to, ka, protams, ka arī projekti evolucionē līdz ar iestādēm, un 7 gadi tas ir ļoti garš laika posms, un grūti pateikt, kurā brīdī varbūt projekti tā kā palīdzēja attīstīties iestādēm, un kuros gadījumos iestādes palīdzēja attīstīties projektiem. Jā, bet tagad par mazliet varbūt nopietnākām tādām lietām. Jā, tātad pārsvarā es koncentrēšos uz cietumiem, jo šajā nozarē, manuprāt, izmaiņa bija vairāk. Un tas, ko es šajā sakarā gribu pateikt, es gribu pateikt to, ka cietumos pulcējas Latvijas bīstamākie cilvēki. Un vai attiecībā uz viņiem var sasniegt soda mēģis tikai koordinējot brīvo laiku skolu, komersantu darbību, organizēt sadzīvi brīvo laiku, ja? Apsargājot, uzraugot, protams, nē. Un tādēļ manā skatījumā pats galvenais, ko projekts ir devis, tā ir ne vairāk, ne mazāk ieslodzījuma pārvaldes pāreja uz pierādījumos balstītu sodu izpildi. Un kāpēc vajadzīgi pierādījumi? Bez pierādījumiem daktēris pat tiesnes nevar izārstēt, izrakstīt mums zāles. Vai mēs gribam ar šādiem cilvēkiem tik galā ar Latvijas smagākajiem, bīstamākajiem cilvēkiem bez pierādījumiem? Nekā nebija. Nu, lūk, un es centos šajā bildē, nu, ne es, mākslīgais intelekts centās šajā bildē parādīt ļoti ieinteresētus darbiniekus. Ceru, ka mēs tādi visi jau esam un būsim. Es nebūtu negrasos, mākslīgais intelekts nebūtu negrasās stigmatizēt ieslodzītos, nu, to svītrē no apģērbu esmu uzvilcis šim cilvēkam tikai tādēļ, lai varētu nošķirt, ka tas ir klients. Nu jā, un tā tad, jūs jau to visu zināt, resocializācijas programmas pilnībā izgāja inventarizāciju, viņām tika izņemts, es nezinu, motors, elektrs jauns un pārtaisīts, un tagad viņas balstīs pierādījumus, risku vajadzības novērtēšanas instrumenti, prognozē spējīgi un viss pārējais. Un paldies jums, cienamie cietuma darbinieki un kolēģi, bez jums tas nebūtu noticis. Jūs strādājat projekta pētnieku vadībā, bet katrā ziņā jūsu atspaids šajā bija milzīgs, un jā, visi ir pielikuši šajā roku, un mēs varam svinēt patiesībā šo. Un pierādījumos balstītās nu, domāšanas ideāli pamatā ir tādai utilitārai pieeja vispār tam, ko no mums prasa kaut vai tā pati valsts kontrole, kāda resocializācija beidzot būs efektīva. Nu, viņai ir visas iespējas būt efektīvai, jo mēs patiešām tagad, liekot roku uz sirds, varam būt pārliecināti, ka mēs vismaz saprotam, kas tiem cilvēkam jādara. Protams, paliek arī jautājumi par personāla kapacitāti, cik mēs esam spējīgi nosekt tās vajadzības šobrīd. Nu, tas ir jau mūsu ikdienas pienākumos, un jā, par to jādomā. Kaut kas man likās klauvē, varbūt jau laiks, nē, tas, nē, nav vēl, jā? Ok. Labi, nu lūk, par dzīvi līdz pierādījumiem. Tas varbūt man tāds pārdomas, ka tas, ko... Jā. Tas, ko, teiksim, mēs varam sagaidīt no resocializācijas šobrīd, nedaudz atšķirās no tā, kādas ekspektācijas mēs varējām izvirdīt resocializāciju iepriekš. Un visi droši vien zina tādu organizāciju, kā spīdzināšanas novēršanas komisija, kas prasa, lai vismaz 8 stundas dienā ieslodzītu atrastos ārpus kamerām. Un
Tā pierādījuma nav nepieciešama. Vienkārši dari. Un es iedomājos, ka varbūt tas mūsu līdzšanie mērķi bija apmēram tādi. Dabūt notiesātos ārā no kamerām, lai viņi darītu it kā jēdzīgas lietas, bet vai rezultātā tas mērķis tiks sasniegts, nu, tas pagaidām ir neskaidrs, jo nav pamata uzskatīt, ka šie cilvēki, lasot grāmatiņas, spēlējot ģitāru, īpaši mainīsies. Jā. Tātad atslēgas moments ir programmas. Jā. Un vēl te tāda ilustrācija, ka es domāju, ka mēs visi ar prātu saprotam, ka, lai būtu nu, jēga no mūsu darba, ka pieejai notiesātajiem vajadzētu būt šādai. Ka notiesātais ir uzmanības centrā un visas iesaistītās puses, visas gan mēs darbinieki, gan skolas, komersanti, citas organizācijas, kuras ienāk cietamās no malas, ka iegulda resursus, kas ir mūsu rīcībā. Un šajā brīdī mēs katrs sekojam saviem lokālajiem mērķiem, bet vienlaikus arī kopīgajam mērķim. Un šī kopīgā mērķa kursa ieturēšana ir mūsu rokās, protams, cienījamie kolēģi. Un es nevaru apgalvot, ka projekts arī strādāja šādi, jo mums bija jāsasniedz rādītāji. Kā prestat, es gribētu parādīt varbūt šādu ilustrāciju, ka teiksim, mums šobrīd varbūt ir svarīgi, lai katrs, varbūt, ka notiesā tiek sadalīts starp resursiem, nevis resursi tiek piedāvāt notiesātajiem. Ja? Un tātad projekts varbūt bija vienīgais ieslodzījums sistēmā, kam efektivitātes rādītāji daļēji bija atkarīgi no tā, kas ar notiesāto notiks pēc atbrīvošanas. Un tie bija saudzīgi rādītāji pret mums. Un tāpēc šis ir tāds moments, kur varbūt projekts nevarēja līdz galam iesaistīties, bet mēs apzināmies, ka šī ir svarīga lieta, ka mēs nedzīvojam vairs aizpagājušā gadsimtā, kad bija svarīgi, ka zinātne bija attīstījusies līdz tā izpratnē, ka notiesātais jāiesaisti vienalga kādās aktivitātēs mums, un galvenais, lai nesēž dīkā, mums ir mēģis, un to nosaka likums. Nu lūk, un tāpēc viens no svarīgiem priekšnoteikumiem, kuru tomēr projekts centās risināt, bija sadarbības ar piestādēm. Iestādēm, kas varbūt papildināja to, tiksim, pakalpojumu importu, paralēli tiem, kas mums jau pazīstam, kā izglītība, veselības aprotu un citi cietumos, lai tas resursu spektrs notiesātajiem kļūstu plašāks. Un šeit mēs runājam tātad pirmkārt par nodarbinātu savas aģentūru un par sociālam dienestiem. Un ja mēs lasām zinātnisko literatūru par efektīvu korekciju, nu, mūsu gadījumā resocializāciju, tad mūsu klientu tāda uzstājīga pārstāvniecība ārējās institūcijās ir viens no šīs efektivitātes priekšnoteikumiem. Mums ir jākļūst par mūsu klientu faniem tajā brīdī, kad viņi ar pieru atsitās pret pirmajām slēgtajām durvīm. Jā, un es ceru, ka mēs tādi jau esam un būsim vēl tādi vairāk. Nu jā, un tātad par NVS jau pieminēju, tātad nodarbinātās aģentūra, mēs ceram, ka šī sadarbība turpināsies uz pastāvīgiem pamatiem. Savukārt sadarbība ar sociālajiem dienestiem, mēs ceram, ka tāds mūsu iniciatīvas aizsākumus, un šobrīd mēs sadarbojamies tikai ar vienu, bet varbūt pašu tādu lielāko sociālo dienestu, kas ir Rīga, ka šī iniciatīva izvērtīsies visas Latvijas mērogā. Tā kā ir kaut kādi momenti, kur mēs paejam malā pašā interesantākajā brīdī. Bet vēl viena svarīga lieta projektā bija iestādes pāreja no vienkārši iniciatīvas bagātu cietuma apmeklētāju koordinēšanu drošības, nu, koordinēšana drošības nolūkā faktiski, ja, tika pārbaudīts, vai vienkārši cilvēks var atrasties cietumā un tikties notiesātiem. Un mēs pārgājām uz brīvprātīgā darba organizēšanu un cerams, ka visi šo starpību ir sapratuši.
Un atcerēsimies, ka brīvprātīgo nedrīkst aizstāt nodarbināt to profesionālu, kuram maksā algu. Tāpēc šī vairāk ir tāda, ka mūsu nu, cēla ilgtspējīga misija. Ja? Un šeit tad varbūt mākslīgais intelekts ir uzsvēris to, ka nu, mēs nestrādājam tikai, brīvprātīgi nestrādājam tikai jauniešiem, kā ir ierasts. Ja? Par šo mēs vēl runāsim šodien paneļa diskusijā. Ka varbūt cilvēks, kurš sen jau ir atmetis cerības, ka kāds viņā ieraudzīs cilvēku, tomēr sastop dzīvē kādu brīvprātīgo, kurš tomēr dod viņam vēl jaunu uzrāvienu motivācijai mainīties. Par ģimenēm. Tātad arī negribu visu laiku atkārtoties, bet tātad ģimenes, man nav pierādījumi, bet ģimenes iespējams šajā integrācijas virzienā ir vēl ietekmīgākas par brīvprātīgajiem, lai gan nav man zinātniski pierādījumi šim pieņemamam. Tās izmaiņas, kā mēs visi un cietumi tā skaitā raudzījās uz ģimenēm līdz projektām un kā mēs raugamies tagad, es domāju, ka ir milzīgas. Nākamais attēls uz šo iedvesmoja kāds komersanta stāsts par notiesāto, kurš ziemas laikā atbrīvojas sandalēs un viņam bija tāds maisiņš, ko mēs sauk par vojsku pilns ar certifikātiem un izrādījās, ka viņam ir ļoti daudz izglītības, viņš neko nemāk darīt. Bet viņš, acīm redzot, ar šo izglītības kvantumu izpelnījās pirms viņa atbrīvošanu, bet viņš īpaši derīgs, kam mēs netiem nebija. Un šis ir vēl viens moments, kur mēs projektā ļoti aktīvi piedalījāmies tātad notiesāt apmācībā, bet attīstījām savu šauru jomu, un tā ir neformāla izglītība. Un paralēli tātad uz pilnu klapu darbojas ar visas pārējās jomas, ar ko projekts nebija saistīts, vispārīga izglītība, profesionālā nodarbinātība pie komersantiem cietumā. Un jā, katra atsevišķa joma darbojas kā pulkstenis, bet vai viss kopā darbojas tā, lai notiesātais tiešām integrētos darba tirgu. Es vienkārši izmantoju iespēju šobrīd par to, kā tu reiz atgādināt. Par šo notikumu ķēdīti no nodarbinātās aģentūras apmeklējumu un pirmajām konsultācijām līdz tam, kā notiesātais atbrīvojās, pamet ieslodzījuma vietu un bieži vien vienkārši nezinu, ko īsti iesākt ar savām izglītībām. Jā, tuvojos beigām. Un tātad nedaudz par inovācijām. Ir ierasts ar inovācijām, vairāk ar inovācijām saistīt informācijas tehnoloģijas. Un šeit mēs, protams, arī esam savu roku pielikuši, beidzot tātad digitalizēt risku un vajadzību novērtēšanu ieslodzījumu pārvaldē. Un arī restrukturalizācijas process. Tātad līdz projekta beigām mēs pabeigsim šo darbu. Kas faktiski no vienas puses būtu ārkārtīgi pašsaprotami, ņemot vērā to, ka resocializācija ir sodu izpils mērķis. Bet tas nozīmē vien to, ka mēs attiecībā uz digitalizāciju esam pametuši to telpu, kurā kā augstākais sasniegums ir, lai vienkārši notiesātais tiktu pareizi notiesāts, lai viņš tiktu pareizi ievietots cietumā, lai viņš tiktu laikā atbrīvots. Tagad mēs jau šajā ziņā raugamies daudz tālāk, un resocializācija ir viens no momentiem, kas caur šo ir kļuvis par tiešām tādu normu, nevis ekstru cietumā. Ja? Bet arī par citām lietām tik jau arī pa kuru laiku, bet tomēr jau tika pieminēts, tātad gan Moodle ieslodzījuma vietās, gan arī citas lietas, kas tehnoloģijām nav saistītas, gan sadarbība ar sociālu dienestu un NVA, tā ir jauna lieta pētniecība, daudz jaunu lietu. Bet šeit ir jāpiemina, ka laikam viss tādas svaigākās lietas šajā gadījumā nāk tomēr, vai par laimi, vai gluži normāli, ka no valsts probācijas dienesta. Un viss, manuprāt, tāda vērienīgākā uzdrošināšanās projektā ir multidimensionāla ģimenes terapija, kur mēs esam faktiski izkāpuši no savām, labā nozīmē, tiesības sargājušo institūciju kurpēm un pievērsušies jau, iekāpuši nedaudz tādā labklājības nozarē, raugoties uz prevenciju jau tādā ārkārtīgi agrīnā stadijā. Un tika pieminēts arī tātad mēģinājums piekļūt dzimuma noziedzības latentajai daļai, tā arī tāda ārkārtīgi liela uzdrošināšanās, un es
nu, nebeidz vienmēr uzsvērt, ka apbrīnoja probāciju par šo pilsonisko uzņemšanos un darīt lietas, kuras teorētiski varētu arī nedarīt. Jo jums darbs faktiski sākās ar tiesas spriedumu. Nu, lūk, tā kā inovācija mums arī netrūka, visas pat neuzskaitīšu, bet vēl viena ārkārtīgi svarīga lieta, par kuru ir jārunā, tātad tā ir, un tas priekšpēdējais slaids, tātad tā ir virsnieku izglītība. Un iedomājieties, ka cilvēki, kas noteica toni brīvības atņemšanas iestādēs, vienkārši nāca savām cilvēkām zināšanām uz cietumu un tik strādāja. Nekādas licencētas programmas nebija. Es gan negribu apgalvot, ka šīs programmas ir ideālas šobrīd, bet katrā ziņā aizmēķiņi, manuprāt, ir lieliski un jā, arī liels prieks par mācību centru, kas neuzdodot liekas jautājumus, vienkārši ņēma un uzreiz pārņēma šīs programmas un ieviesa savā ikdienas darbībā. Jā, bet jā, nu šis simbolizē tādu paaudzes maiņu. Tā ir vecā. Kreisajā pusē ir tāda agrākā paaudze, kas ir izaugusi drošības ideālos un visu cieņu. Un daudz no tā ir jāmācās, bet otra paaudze simbolizē tātad paaudze, kas izaug korekcijas ideālos. Un šīm programmām, es ceru, ka šīs programmas nav tādas, kādas ir bijušas iepriekš, ka šīs programmas tomēr palīdzēs nodot šo mantojumu no vienas paaudzes citai un akcentēties tieši uz šo korekcijas momentu agrākā, varbūt, spēka fokus vietā. Jā, un visbeidzot, tā tad Tātad bija pieminēts, ka mēs esam iesaistījušies arī citās svarīgās lietās, kā kvalitātes vadības principa analīze. Un, jā. Taču galveno vēstījumu, laikam es atstāvšu šiem pēdējiem slaidām, jā, aiz mums ir cilvēki. Lielā mērā viņa drošība ir atkarīga no mums. Ikdienā mēs viņus neredzam. Viņa nav mūsu acu priekšā, viņa ir žoga citā pusē. Un ikdienā varbūt mēs par viņiem pat nedomājam. Taču viņi no mums gaida labas rezultātus. Bet iespējams, ka tiklīdz mēs visi kā personāli sajutīsim, ka restacializācija neapkalpo tikai notiesāto tiesības uz jēgpilnu laiku cietumā, bet arī apkalpo arī personāla, kā Latvijas iedzīvotāju viņu ģimeņu tiesības uz drošību pret recidīvu, tad mēs visi kļūsim par restacializācijas faniem. Un tāpēc vēlreiz uzsvēršu, un varbūt tas jau kļūst garlaicīgi, ka pierādījumos balstīt pieeja ir... Veiksmi stāstu atslēga. Paldies!